Šodien ļoti svarīga un būtiska cīņa starp divām Rīgas komandām. Rīgas kreisais krasts pret Rīgas labo krastu, hokeja klubs Prizma pret hokeja skolu Rīga. Redzam arī, ka gan aktīvi spēlē Prizmas hokejs tagad aizsargājoties četratā un pagaidām sanāk šīs visas potenciāli bīstamākās piespēļu līnijas pārtver. Bet tagad Briedis uz vārtu priekšu Zapri Vodu tur kopā ar Boltramoviču, par šķiet, ka patraucēja viens otram, nedaudz pazaudē vārtu kuro Iva. Bet izspēle vairākumā rītekiem turpinās. Tagad metiens Zapri Voda labi pielabo, bet tomēr garām vārtiem lido Rīpa. Man ļoti labs uzbrukuma zonā darbojās tagad rīdznieki. Labā ātrumā iet uzbrukuma zonā. Burmans viens pats viņš, gan tur ir laukuma stūrī. Vairāk rīdznieki ielankoma, bet atrod tomēr piespēle. Široko metiens. Un šoreiz jau vecvanāks tvar Rīpa. Un jaunieku hokejisti ātri atspēlē Rīpa. Un tagad labi var izveidoties moments. Labā ātrumā. Un labu pauzi iztur Boltramovičs, vārti tukši. Vārti! Rīpa ir vārtos. Aizslīd kuro Iva prom un Aleksandrs Zaprivodas, spēlētājs, kurš arī iepriekšējā spēlē izcēlās ar vieniem vārtiem un divām rezultīvām piespēlēm. Nu, šodien pieļauj, ka gūst viens no karjeras vieglākajiem vārtiem. Pilnībā tur tukši tie palikt. Solsteis tu labi ar noja aiztumu pa gaisu krauku. Tagad labi iespēja vārti! Starp. Kā aizsargiem raida Rīpu vārtos Kristaps Riekstiņš Mikum Vecvanagam. Rezultāts 1-1 un ilgi neatradās Prizma iedzinējos. Laikam grūti teikt, ka spēlētāji, kas nospēlējuši varbūt vienu pilnu sezonu. Un tikmēr vārti. Vārti. Meisterīgi apsīšu metienu pielabo Armands Bērziņš un īsā laika posmā Prizma. Izvirzās vadībā 2-1, tur gan Oļegs Sorokins ir neapmierināts šobrīd ar kaut kādu tiesnešu darbību. Šeit arī redzam, ka ļoti cieši Prizma spēlē aizsardzībā un rada arī tas diezgan liels problēmas rīzniekiem. Tagad pazaudā Rīpa Ezītis un šķiet, ka vārts pārlikas. Tagad Macijevskis, tālajā malā ir Česlis piespēle un kuru Ivam Rīpa nonāk vēderā. Jā, ļoti tālu vispār slido ārā no vārtiem. Jāpaiņa vārti virs Prizmas komandai. Pretsbrukuma tiešām viens no tādiem galvenajiem ieročiem rīzniekiem šogad ir. Ir gan ātrums hokejistiem, gan meistarība, lai spētu pēc tiem uzlaust vārtus. Bet tagad Oskars Briedis un rezultāts 2-2. Runājām tieši ar Lotāru par viņa metiena kvalitāti pārāk augstu. Pāri nu izslāpsmie piespēle bulīti no Antona Macijevskuma tur iepriekš arī. Un Rīpa ir vārtos! Kas par vārtu guvumu. Krists Apsītis šoreiz pats visu atrisina un Prizmas aizsargs vēlreiz atgūst vadību priekš savas vienības. Nu, Prizma 2014. Pēdējo un vienīgo reizi čempionu titulu izcienīja, tad fināla sērijā uzvarēts Kurbats. Tagad Macijevskis tuvi augšējās turī metiens arī pietlēkušās Rīpas pirmais bija Smirnovs, bet Jošihiro Kuroiva notur virs ūdens savu komandu šajā epizodē. Līdz ar to pazaudē rīdznieki. Prizma, pareizāk sakot, laiku. Un tagad Boltramovičs skaisti un kuro Iva nu, ir noķēris azārtu. Jošihiro kuro Iva un šodien gana grūti rīdzniekiem uzlaust ir Prizmas vārtu vīru. Kuro Iva arī šoreiz labi nolasīja spēli. Redzēja, ka pirmais būs Rīgas vārtsars, tāpēc arī pameta. Vārtus Bormanis stojās turī netrāpa. Miller savu projām saglabā Rīpu, viņam garas rokas, gara noja. Laba piespēle un... Jā, nu rīdzniekiem tagad ļoti noderētu pārņemt instīvu un kuro Iva atvaira uz otru malu. Apsīts pazaudē Rīpu un tagad arī noplāta rokas Eriks Miļuns. Nebija īpaši viņam adresāti, kam tad Rīpu piespēlē, bet arī redzējām divatā pret vienu izgainis. Tagad gan vēl viens moments un Vecvanaks gal galā Rīpu savāc. Un jā, šeit Bormans jau ļoti nekaunīgi centās ķeksēt Rīpu ārā no... Pretnieku vārtu sarga kaisargiem, saprotama rīdznieku reakcija, agresija. Šobrīd, pa ko arī Lotārs jau minēja, Prizmai spēlē par labu. Tieši tas, ka nav tādas biežas pauzes apstāšanās spēles gaitā. Briedis rūpie kļūda Millers un Vecvanāks ķērāja cimdā. Vēlreiz izcila nospēlē hokeja skola Rīga vārtu sargs. Un te gan Prizma varēja diezgan plašu soli spērt uzvarēju šodien. Nepiefiksēja, ka rikušets nebija, bet tagad pretsbrukums Rīgai. Macijevskis uz malu un kuro Iva tieši virsū. Un tagad Macijevskis uzbrukumā. Macijevskis skaisti un Rīpa ir vārtos! Antons Macijevskis izlīdzina rezultātu minūti un
6 sekundes līdz pamatlaika beigām un nu, ļoti, ļoti vērtīgi punkti šobrīd ir rīdziniekiem. Tagad Maksims Pumpiņš šķērs uz zilo līniju un Petersons pavirzās uz priekšu. Petersons riskē Petersons un tiek sapzaks uz zilās līnijas Miķels Rēdlīgs. Brahmanis otrā malā piespēle un vārti! Mazākumā gūst vārtus prizmas komandu un beigās arī izcīna panākumā ar 4-3.